Nākošā sezona, olimpiskā sezona, kas jāizdara starpsezonā, lai nostartētu veiksmīgi tai trasē Sočos? Tas noteikti ne starpsezonā, bet tuvākajā laikā diezgan nopietni domāšu par to, vai es vispār nākošu gadu startēšu. Jo, es pat jūtu, ka šīs divas sezonas, kas ir bijušas, laikam jau tomēr man sliktākās sezonas. Un tās veselības problēmas, viņas ir, un līdz ar to arī tīri psiholoģiski man ir grūtāk kaut kam sagatavoties. Un arī tad, kad es biju, jutos labi sezonas sākumā, tad man labākie rezultāti bija 15. vieta. Tas nav rezultāts, par ko es gribu cīnīties, un aizbraukt vienkārši uz olimpiskām spēlēm, vienkārši aizbraukšanas pēc es negribu. Bet, lai es būtu labāk par savām iepriekšējām olimpiskām spēlēm, labāk par 9. vietu, es stipri šaubos, vai es to varu, vai es tam varu sagatavoties kāds tagad esmu. Un, tas nebūtu smuki no manas puses, ja es vienkārši aizbrauktu aizbraukšanas pēc. Labāk tas varbūt kādai citai meitenei no komandas dot to iespēju un to pieredzi, un tas būtu labāk. Tas lēmums jau ir tāds nobriedis vai vēl procesā? Tas ir gandrīz līdz galam nobriedis, kad šīs varētu būt arī manas pēdējās sacensības.